Pavisam drīz, 29. septembrī, baznīca svinēs svēto Arcaņģeļu dienu. Par šīm ar augstu cieņu un varenām spējām apveltītajām būtnēm mēs zinām no svētajiem rakstiem, kuros tiek atklāts, ka eņģeļi, kuri pastāvīgi redz Dievu vaigu, izšķirīgos vēstures vēdsevišķi cilvēku personiskās dzīves brīžos ienāk pasaules telpā, sniegtam pārdabisku palīdzību vai nesdam kādu nozīmīgu vēsti. Un tas, ka šīs vēsts saturs nereiz vien ir saistīts ar kādu bērnu dzimšanas pasludināšanu, mūsdien racionālajiem prātiem var likt aizdomāties par cilvēku dzīvības vērtību, tādu, kādu tā ir Dieva acīs. Septembra mēneša 3. svētdiena. Pēc rīta dievkalpojuma svētā Jēkaba katedrālē neliela grupa ļaužu nesdam svētbildes un lūgtam rožu kroņu lūkšanu dodas Rīgas dzemdību namu virzienā. Šādi gājieni, lielākā vai mazākā sastāvā, kustības par dzīvību ietvaros notiek regulāri. Vienkārši cilvēki, kuriem sāp par katru bērniņu, kuru paši vecāki un sabiedrības attieksmi nolēmusi mokpilnē nāvei, lūdz par tiem, kuri kādu iemeslu dēļ ir izdarījuši, vai arī vēl gatavojas solim, kur sauc bezpersoniskā vārdā aborts. Starp citu pasaulē, to, kur it kā pamodušies no briesmīgā murga 20. Gadsimta nāves rēga, kļūst arvien vairāk, jo sevišķi jaunatnes vidū. Jā, viņi iestājas par abortu aizliekšanu ar likumu, saprastami, ka reiz Nobela prēmijas laureāts Mātes Terēzes sacītie vārdi, ka pasaulē nebūs miera tikmēr, kamēr karš valdīs sievietes klēpī, ir dziļi patiesi. Saka, šim neprātam varam nolasīt statistiskajos datos par pasaules attīstīto valstu demografisko stāvokli, nemaz nerunājot par Latviju, kur tauta pēc visām prognozēm strauji noveco un izmirst. Bet sākums abortu legalizācijai valsts līmenī, protams, meklējams attīstiskajā ideoloģijā. Pirmā valsts pasaulē, kurā mākslīgā grūtniecības pārtraukšana tika atļauta ar likumu, bija padomju Krievija, kas deva vaļu nedzimušu bērnu slepkavošanai. Tādēļ šodien mūsu saruna ar ārsti akušieru ginekoloģi Ludmila Barākovu no Pēterburgas nav nejauša. Viņa, kas pēdējos gados aktīvi darbojas tā saucamajā ģimenes ekoloģijas sfērā, mūsu zemē kā vieslektora jau bijusi vairāk kārt. Vaicāt, kāda ir viņas klausītāja auditorija, daktari saka – bērni, sievietes, laulātie, sadarinātie. Dažādi konfesija kristieši, musulmaņi, ateisti – visi. Bet uz jautājumu, par ko viņi runā ar šiem cilvēkiem, Ludmila atbild lūko. Priekšmets, ko aplūkoju pēdējo 4-5 gadu laikā, ir, ziniet, tāda dziļa tēma. Kā dzimst bērni? Nu, kurš zina, kā viņi dzimst? Nezina jau. Nu jā, pat mamma īsti nezina. Tā ir. Nejauši neatnāca kārtējās cikls uztaisīt testu vai pie ārsta aizgāja un uzzināja, ka ir jau 4, 5, 6 vai 8 nedēļas grūtniecība. Kāda ir pirmā doma tiem pāriem, kuri to negaidīja? Nu kāda? Ko darīt tālāk? Vai ne? Atstāt vai neatstāt? Mūsdienu pasaulē šis jautājums tā tiek uzlūkots. Nu atstāja labākajā gadījumā, bet ļaunākajā paši zināt pārtrauc grūtniecību. Bet ja arī atstāja, tad kā šis bērniņš jūtas mātes miesās? Viņš taču dzīvo tādās šausmās, mamma un tētis lemj nogalināt mani vai nenogalināt. Bet tā attieksme kopš padomju laikiem ir tāda, ka tur jau tikai kaut kāds embrijs, kaut kāds aizmetnis. Jā, tā ir. Un tad, kad es uzsāku savus darba gaitas, es tieši tāpat domāju, man tā mācīja institūtā. Bet paldies Dievam, mums tagad zinātne ir tā attīstījusies, ka ir tehnika, ar kuras palīdzību var ievadīt videokameru pat olvadā un ieraudzīt, kā notiek vīriešu sēklas un olšūnas savienošanās. Var iekļūt dzemdē un novērot, kā bērniņš aug, kā elpo, kā kustas. Mums ir ultrasonogrāfija, kas ļauj no 3. Nedēļas redzēt bērnu. 4 nedēļās mēs redzam, kā viņš kustas, kā darbojas ar rokām un kājām, kā kūliņo, un varam to arī mātei parādīt. Jūs domājat, ka tāds bērniņš arī visu saprot? Es noteikti zinu,
ka bērns visu saprot jau kopš paša ieņemšanas brīža. Viņš saprot, kur ir atnācis, kāpēc atnācis, kāds ir šīs atnākšanas mērķis. Bērns pasaulē ienāk jau ar savu misiju. Cits jautājums, ka mēs vēlāk šo viņa misiju nojaucam, liekam viņam to aizmirst. Bet tas jau ir ļoti smalks psiholoģijas jautājums. Lai gan tā arī ir ļoti interesanta tēma. Nedzimušu bērnu psiholoģija, dzimstošu bērnu psiholoģija, tikko dzimušu bērnu psiholoģija. Tā ir ļoti plaša tēma. Un par šo jautājumu mēs arī runājam savos semināros. Tie cilvēki, kuri interesējas par šiem jautājumiem, ļoti daudz jaunu uzzina mūsu semināros. Bet kā jūs nonācāt pie atziņas, ka aborts tas ir grēks, ļaunums, slepkavība? Ziniet, to nemaz tā nevar izskaidrot, to labāk sapratīs ticīgi cilvēki. Vienkārši Dievs un sargaņģeļi bija ar mani kopš piedzimšanas. Un lai gan es piedzimu ateismu laikā, ateistiskā ģimenē, mamma, tētis, ateisti un komunisti, bet es zināju, ka Dievs ir. Es viņu ne tā saucu, negāju uz baznīcu un nebija kristīta, bet man ar viņu vienmēr bija kontakts, un es vienmēr saņēmu palīdzību. Bet vai jums pašai nācās abortus veikt? Protams. Es tajā nesaskatīju grēku tieši otrādi. Tas tik vērtēts kā māka, un es pat lepojos, ka daru to labāk nekā citi, ka manā praksē nebija sarežģījumi, ka nebija nepieciešamības iejaukties atkārtoti, un mani kolēģi to augstu vērtēja. Bet vienā brīdī, nespēju pat to izskaidrot, es vienkārši sapratu, ka nevaru to vairs darīt. Es vienkārši sadzirdēju to bērnu, es viņu sapratu, ka viņš tur ir dzīvs un šausmās gaida savu nāvi. Jums ir veikts aborts, kādas ir jūsu sajūtas pēc tā? Nekādas? Bet jūsos bija dzīvība. Vai līdz tam aizdomājaties? Tā vēl nebija nekāda dzīvība. Jums tā šķiet? Kāds ar bija jūsu grūtniecības laiks? Apmēram 3 nedēļas. Kā evakuēja jūsu augli? Ar vakuuma metodi? Jā. Un kurš aborts tas jums ir? Pirmais. Bet bērni jums ir? Jā, meitenīte. Cik veca? Gads un 3 mēneši. Nenožēlojat, ka atsacījāties no otra bērna? Nu, tas nejauši gadījās. Neplānoti. Un cik šim bērniņam bija nedēļu? 7. Bet vai jūs vēlētos vēl kādreiz bērnu? Jā, es plānoju vēl vienu. Bet ja neizdosies, žēl nebūs. Iespējams būs. Jūs esat precēti? Jā. Un ko vīrs par to saka? Viņš bija pret. Pret bērnu? Kādēļ? Kāds tam iemesls? Nu, dzīve tagad tāda. Grūti, ļoti grūti. Bet jums pirmā grūtniecība jūs sacījāt. Vai nebaidaties palikt bez bērniem? Ļoti baidos. No mātes Terēzes sacītā. Neviena valsts, kurā tiek atļauti aborti, nemāca savus pilsoņus mīlēt, bet māca pielietot varu savu iegribu apmierināšanai. Lūk, kādēļ tieši aborts ir vislielākais mīlestības un mieru iznīcinātājs. Esmu pārliecināta, ka savus sirds dziļumos jūs zināt. Nedzims bērns, tā ir Dieva iemīlēta cilvēciska būtne, tāda pati kā jūs un es. Kā gan to zinot, kāds uzdrīksts apzināt, iznīcināt šo dzīvību. Esmu dzirdējusi ginekologu sakām, ka bieži vien viņu dzīves nav laimīgas. Protams, to sauc par pēcaborta sindromu. Tā ir slimība, kurā ir savs nosaukums un savu klīnika, un tam nepieciešama ir ārstēšana. Bet tas it kā visvairāk taču skar māti. Nē, pēcaborta sindroms skar visus. Māte, kura pieņēma lēmumu, tēvu, kurš palīdzēja to pieņemt, vai to atbalstīja, vai neiejaucās. Visi rādi, kuri zināja, bet nemēģināja to atvairīt. Ārstu, kurš abortu izpildīja, medmāsu, kur asistēja, sanitāri, kas bija blakus un novāca asinis. Visi šīs procedūras dalībnieki ir vienlaicīgi arī cietušie. Tas ir jūsu personiskais viedoklis vai arī akceptēts fakts?
Nē, redziet, man ir paveicies, ka esmu šajā ziņā saņēmusi zināšanas. Un atskatoties savā pagātnē, es sapratu, ka apkārt esošie cilvēki praktiski visi ir slimi ar pēcabortu sindromu, tādēļ, ka vai nu kaimiņiene, vai radiniece, vai pati, vai tava mamma ir veikusi abortu. Man ir nogalināti divi brāļi un māsas, kas bija ieņemti pirms manis, jo mamma tolaik bija frontē, bet pēc tam dzemdēja man, jo karš beidzās un varēja atļauties dzemdēt bērnu. Bet man taču nebija šo brāļu un māsu. Viņi kaut kur eksistē ārpus manis, bet ir noslepkavotie, un es esmu par viņiem. Man jāizdara tas, ko viņi nepaveica. Tā arī ir slimība. Es arī esmu slima ar pēcabortu sindromu. Un es nemaz nerunāju par to, cik bērnu pati esam nogalinājusi, neapzinādamies, ka to nedrīkst darīt. Saprotiet, man dzīves nepietiks, lai atstrādātu to, ko esmu sadarījusi, lai gan ceru dzīvot ilgi. Toties tagad, ar manu palīdzību, tik daudz bērnu ir piedzimis, kuriem bija lemts mirt. Pasaulē ir divas civilizācijas – dzīvības un nāves civilizācija, un jums ir jāizvēlas, kurā pusē nostāties. Nevar skraidīt šurp turp, vienalga būs jāizdara izvēle. Ja esat nāves civilizācijas pusē, jūs piesārņosiet ūdeni, piesārņosiet gaisu, teiksiet, ka mūsu ir par daudz un ka vajag nogalināt, samazināt cilvēku skaitu. Tas nozīmē, jūs esat nāves civilizācijas ierindā, bet es esmu izdarījusi citu izvēli. Es esmu par dzīvību. Labi, par abortiem principā visiem ir skaidrs, taču bieži neizpratni rājas vēršanās pret kontracepcijas līdzekļiem. Ziniet, es nekad ne pret ko necīnos, es vienkārši zinu par kaitējumu, ko noder kontracepcija, turklāt jebkura veida kontracepcija, gan fiziski, gan psiholoģiski, gan emocionāli tā kaitē. Sakiet man, cik bieži izjūk laulības standarta ģimenēs, kur, kā zinām, gandrīz visi lieto kontracepcijas līdzekļus. Es jums pateikšu, 70%. Tas ir vidējais skaitlis Eiropā un attīstītajās valstīs. Aprecējās, padzīvo, izšķīrās, bet tajās ģimenēs, kas dzīvo pēc ģimenes dabiskās plānošanas metodas, ir mazāk nekā 1% šķiršanos. Kā jūs to skaidrojat? Tādēļ, ka šajās ģimenēs ir pilnīgi savstarpēja cieņa un uzticēšanās un nekādu nosacījumu. Es tevi mīlu par to un tāpēc, ka... Bet es tevi mīlu vienkārši tādu, kāds esi. Laulības institūts jau arī grūst. Protams. Agrāk cilvēks tika aicināts sakot baušļiem, ticēt, lūgties, taču nebija skaidrojuma, kādēļ tas jādara. Šodien mums ir zinātniski pierādījumi, un manās rokās to ir ļoti daudz. Atnākot uz skolu, man nepietiek vienas lekcijas, lai bērniem visu to liktu priekšā. Piemēram, kāpēc nevar būt nekārtīga dzimuma sakara līdz laulībai? Agrāk taču jaunavības svēti tika glabāti. Tā bija uzvedības norma, bet tagad ziniet vispār. Tas, kas tagad notiek, jums skolas gados pat sapņos nerādījās, bet toreiz nebija visam tam zinātnisku pierādījumu. Un tagad? Tagad tie ir. Arī attiecībā uz jaunavību? Jā, ir tāda zinātne telegonija, ir viņveida ģenētika, kas pierāda, ka ikviens seksuālais kontakts abos partneros atstāja ģenētisko atmiņu par šo partneri. Un kad jūs nobriedīsiet un atradīsiet sev līgavainu vai līgavu, un uzsāksiet laulības dzīvi, un jūs aplēmosiet viens otru ar bērnu, viņš nebūs līdzīgs jums. Nu, tas ir iespējams ārēji, viņš būs jums līdzīgs, bet viņā būs to partneru iezīmes, ar kuriem jums abiem ir bijuši kontakti.
Tas jau ir pierādīts zinātnē, un to ilustrē daudz piemēru. Viss spilgtākais piemērs baltai sievietei ir bijis seksuāls kontakts ar melnādainu vīrieti, nepaliekot no viņa stāvoklī. Pēc 3 gadiem šī sieviete apracis un piedzemdē melnādainu bērnu no baltā vīrieša. Nu un kā lai to izskaidro? Labi, atgriezīsimies pie kontracepcijas. Jūs minējāt tās negatīvo ietekmi emocionālajā sfērā, bet kā tas ir fiziskajā plānā? Kontracepcijas piekritēji mums saka, viss, ko mēs jums piedāvājam, tas ir līdzeklis, lai neiestātos grūtniecība. Un mēs ticam, mēs ārsti ticam, un jūs lietotāji ticat. Mēs jums palīdzam izvēlēties šos kontracepcijas līdzekļus, bet tie taču ir meli, tādēļ, ka šie līdzekļi nav pret apaugļošanos, bet pret piedzimšanu. Jo nav tādu līdzekļu, kas kalpotu pret bērnu ieņemšanu. Tas ir tiešām pretapaugļošanās līdzekļi. Ziniet, kāds ir vienīgais pretapaugļošanās līdzeklis? Tā ir atturēšanās. Sakiet, vai prezervatīvs ir pretapaugļošanās līdzeklis? Nekādā ziņā. Tas ir gumijas izstrādājums, kuram ir poris, mazi caurumiņi. Tas ir pierādīts un zem mikroskopu pārbaudīts, ka šīs lateks mikropors diametrs ir 5 mikroni. Bet redziet, apaugļošanās sievietei ir iespējama tikai 12 stundas ciklā. Pārējās dienās prezervatīvs lieliski pasargā no apaugļošanās, jo tā jebkurā gadījumā nav iespējama. Bet no infekcijas, no AIDS, prezervatīvs nepasargā nekādā gadījumā. Pārējie kontraceptīvi, viss tas pats, bet spirāli. Spirāli atrodas dzemdē un traucē piestiprināties pie dzemdes sieniņas, ja vieņemtajai augļolai. Jo apaugļošanās notiek ne jau dzemdē, bet olvadā. Tātad tas ir abortatīvs līdzeklis, protams, abortatīvs 100%. Un tas pats attiec uz hormonālajām tabletēm. Jums stāsta, hormonālās tabletes nobloķē apaugļošanos, jo neļauj nogatavoties olšūnai. Jā, tā tiešām bija pagājušā gadsimta 50. gados. Hormonu devas bija tik lielas, ka sievieti kļuva līdzīgi izdecinātam tuksnesim. Kad tad parādījās kosmetoloģija un plastiskā ķirurģija un viss šīs piedevas, lai uzlabotu sievietes izskatu? Tad, kad sāk lietot hormonu preparātus un graut savu veselību, vēlāk saprata, ka nedrīkst tā kropļot sievieti, ka jāsamazina devas un samazināja tik tālu, ka olšūna nobriest, apaugļošanās notiek, bet apstākļu, lai izdzīvot mātes miesās, nav. Gandrīz kā spirāles gadījumā. Tas, kam sievietes organismā bija jābūt uzkrātam, lai bērniņš varētu augt un attīstīties, tā tur nav, un viņš mirst kā ceļinieks tuksnesī, bez ūdens. Bet svarīgākais, ka hormonālās tabletes tiešām grauj sievietes organismu, asinsvadu un endokrīno sistēmu, hormonālais līdzsvars tiek izjaukts, mikrobu flora izjaukt, viss izjaukts. Un uz šīs bāzes barojas milzīgs industrijas skaits – kosmetoloģija, plastiskā ķirurģija un tā tālāk. Visa farmakoloģija. Un tā plauks tādēļ, ka sievietes ir sākušas ļoti slimot un tām vajag ļoti daudz zāļu. Katra ģimene var paaidināt, izaucināt un darīt laimīgus 5 bērnus. Es jūs neaicinu dzemdēt 12, lai gan tas būtu brīnišķīgi, bet vismaz 4-5 bērnus. Tā ir normāla, dabīga, ik vienas sievietes funkcija. Tad viņa būs vesela, skaista, viņai nevajadzēs nekādus kosmētiskos līdzekļus, jo viņa dzīvo ar vīru un dabiskā veidā saņem no viņu visu nepieciešamo veselību un skaistumam un sevi atdod viņam. Nevelkot kaut kādas gumijas, nelietojot spirāles un nerijot tabletes. Tas taču ir biznes, tā ir industrija, nauda, kas plašā straumē plūst to cilvēku kabatās, kas ar to nodarbojas, tiem pašiem kontracepcijas veicinātājiem. Viņiem tas ir izdevīgi. Viņi jums saka, nebaidieties, lietojiet pretapaugļošanās līdzekļus. Kad jūs gribēsiet dzemdēt un nevarēsiet, mēs jums palīdzēsim. Mēs jums veiksim plastisko operāciju, uzaudzēsim krūtis, novāksim liekos taukus, visu izlabosim. Jūs tikai lietojiet tos. Un uz šī lauciņa ļoti daudz parazitē. Bet tad, kad jūs esat zaudējuši savu auglību, neuztraucieties, mēs jums uztaisīsim bērnu kolbā, maksājiet naudiņu un mēs visu izdarīsim.
Nu, un ko nozīmē bērns kolbā? Bērns kolbā tā ir masu slepkavība. Tā ir vardarbība pret dabu. Tas nav dievišķais ceļš, tas nav dabiskais ceļš. Bērnam ir jādzimst dabiskā veidā. No tēva un mātes šūnas saplūsums mātes ceļos un jāizaug mātes šūpulī dzemdē. Bet, kungi, cik mums ir bezvecāku bērnu? Kam tad jums vajadzīgs kaut kas tik mākslīgs? Ņemiet jau piedzimušos bērnus, kuriem nav vecāku, un mīliet audziniet tos, jo patiesībā kolbā radītais vienalga nav jūsu bērns, pat ja no jūsu šūnām tas ir salikts. Tas ir kaut kāds mākslīgs veidojums, Rubika kubiks, turklāt vēl nepareizi savienots, tur visas malas atšķirīgās krāsās, saprotiet, bet līdz tam jau neaizdomājas. Jūs gandrīz 40 gadus esat nostrādājis dzemdību namos, un jūs sacījāt, ka ikreiz bērna dzimšana ir brīnums, un tomēr kāpēc brīnums? Redziet, man par šo tēmu, protams, vieglāk ir runāt ar ticīgiem cilvēkiem, bet tā kā es pārsvarā strādāju ateistiskā vidē, tad viņiem to izskaidrot ir ļoti grūti. Manuprāt, katrs cilvēks ir kāda kripetiņa no Dieva, un dvēsele, kas tam dota, ir daļiņa no Dieva atspulga. Bet cilvēka miesa, tā, protams, nav mana teorija. Tā ir templis, kurā no Dieva ir ielikt dvēseli, un mums šis templis ir dots, lai mēs to glabātu un izdaiļotu visu mūžu garumā, veidot un labot. Šis templis ir dvēseles ietvars, bet, kad bērns piedzimst, tad tā ir milzīga, milzīga dvēsele mazā templī. Pēc tam jau mēs šo dvēseli arvien samazinām, samazinām, līdz tā kļūst līdzīga mazam kamolījam. Žemājam, mēs jau ne vidim tam kamočik. Un taškārt jāpieliek milzīgs pūles, lai kādā šo skaistumu vēl saskatītu. Lai gan ārējais apvalks var būt ļoti pievilcīgs, piešpaktelēts, piekrāsots, bet Dievs no tā viss ir izgājis. Un tomēr es katrā cilvēkā cenšos saskatīt kaut nelielu daļiņu šīs dvēseles, bet tad, kad cilvēks dzimst, tad viņa dvēsele piepilda visu telpu, visu dzemdību namu, un mēs, kas esam klāt šim piedzimšanas brīdim, bagātināmies no tās dievišķās enerģijas, kas plūst no šī bērna, jo bērns tā ir dāvana no Dieva. Lai arī ko tur teikt materiālisti un ateisti, bet es esmu pārliecināta, ka bērns ir Dieva dāvana gan tai sievietei, gan tam vīrietim, kuriem šis bērns ir piedzimis, un arī man, jo es tur izrādījos blakus. No mātes Terēzes sacītā, Dievs radīja pasauli pietiekam lielu visām tām dzīvajām būtnēm, kuras viņš vēlējās saukt dzīvē. Tās ir mūsu sirdis, kas nav pietiekam plašas, lai vēlētos un pieņemtu katru bērnu. Ja visus tos līdzekļus, kurus iekulta cilvēka nonāvēšanas izgudrojumos, izmantotu tam, lai paēdinātu, pieņemtu un audzinātu bērnus, cik gan skaista būtu šī pasaule. Mēs pārlieku baidāmies upurēties. Tomēr, kur mīlestība, tur vienmēr ir pašatsacīšanās. Un ja mēs mīlam, neraugoties uz rētām, tad piedzīvojam prieku un mieru.
Christmas.